Jau tūlīt sāksies LV Floorball līgas spēle starp mainiekiem, kurši Ekovalis un Ķekavas floorballistiem. Pārtraukumā vai maču beigās uzzinoši. Rezultāts atklāts. Ilgi mānīja, vai traģisks, jo punkti tika gūti un 1-1. Ļoti ātri, aptuveni 16 vai 17 sekundes. Panāk neizšķirtu no Ričarda Dēvita piespēles. Nu, dējums tāds samiksēts no vairākiem. Kaspa Golo! Nu, šīs sezonas Ralfs Polis gūst savus 10. Vārtus. Tuvu laukuma vidus daļai un šoreiz ātra pārēja no aizsardzības uzbrukumā. Un Dēvitam otra rezultatīva piespēle. Burzma vāk priekšā, Pols labu individuālo meistarību demonstrē. Raidījums, nu, tur ļoti labi vārtos pozīciju izvēlējās. Vārtsargs, bet atkārtots metiens pa Ķekavas vārtiem bija precīzi. Nu, šeit ir liela darba izdarīja Polis. Metiens pa vārtiem. Sezonā nav gūži. Kāds labs reids. Un man trūkst vārtu. Gūst savus otros vārds mačā šodien. Edgaram Rimarenko. Ir vairāk, bet ar statistiku nedaudz vēlāk, jo nu, skatāmies atkārtojumu. Arī, ka kurš Ekovals vienībai ir labs pretuzbrukums. Ir tīpaši tanī brīdī, kad laukumā ir Freimans Kostusevs un skaisti gūti vārti. 14. Minūtē otrajā periodā rezultāts kļūst 5-3. Uz laika. Nu, protams, būs noraidījums. Audēt. Neviens cits kā Klaus Jansons. Viltīgi. Un 5-4. Tāds zvaigžņu spēles izskatās. Piruetes ap savu asi, īpašos speciālos sporta albumos. Nezinu, varbūt ir arī kāda grāmata izdot viņam, bet tikmēr skaitliskais vairākums tiek realizēts. Un uzraugam piespēli. Un tātad Jansonam ir trešie gūtie vārti. Apzakts Kostusevs. Labs šodien spēlē aizsardzība un arī otro reizi mačā Ķekavas floorballisti izvirzās vadībā. Ilgstoši. Kurš jau nav guvuši vārtus šajā mačā? 19. Minūtē bija pagaidām pēdējie piektie vārti un 6-6. Freimani. Spēka patēriņš uz mača vidu ir un 7-6. Kuras vārds ir guvis jau. Vārtu priekšā. Bumiņi lido garām vārtiem un tā paliks mainieku rīcībā. Steidzās jau kurši. Jo Ķekavā ir bumbiņi. Un vārti!
Kalu piespēle, sekmīgi, ne, tomēr nav sekmīgi, un kurš atbilda? 7-8. Būs vārds no Mihaila Kostusevu piespēles. Vārds Aksels Simbovics, Mārtiņš Puķīt, un kļūdās Siliņš. Un tas būs punkts. Tas visticamāk ir Puelikas punkts. Un atskan fināls Vilpe, kas vēstī, kad kurši Ekovals piekāpās Ķekavas vienībai.